sveiki, mums šodien atkal DMV 2006. Gads, 3 litrīgas, 3,5, kas sākā, un ar divam turbīnam, reāli viņš 3 litrīgas ar divam turbīnam, ar 272 zirgiem orģināli un 560 griezi arī viņam orģināli. Cilvēks nopirka mašinu, jo Vācija bija čipota, gāja ļoti labi, ļoti stipri un viņam patika. Pēc tam viņam turbinas, pēc kāda tā laika bija beigta saremontēt turbinas, atrastoja visu motoru un pārčipoja Latviju. Viņš nevarēja sasniegt tādu labu rezultātu, kāds bija iepriekš. Viņam patika, ka mašina gāja straujāk un stiprāk. Tā kā cilvēks iebrauc pie mums, mēs izanalizējam failu, pārbaudījām arī diagnostiku, uztaisījām uz divno stendo braucot, paskatījāmies, cik turbinas puš, cik dekvēlas reika ir, kā sūknei strādu un viss. Pārbaudījām jaudu iepriekš, jo čips diezgan normāls, 344 zirgi un 680 griezi citai vietai čipot. Bet mēs viņu pārtaisījām pēc klienta vēlmēm, viņi gribēja, ka mašina būtu straujāka un labāk un ātrāk ietu uz priekšu, tā kā mēs viņam pielikām vairāk zirgu un griezies momentu vairāk. Tagad braucam atkārtot, vēl uztaisīsim diagnostiku, skatāmies, cik turbīnas pukta, nebūtu liels pārspiediens, cik reika degvilas iedot, ka nebūtu arī pa daudz un pa maz, ka būtu viss pareizi saprogrammēts. Tagad braucam paskatāmies rezultātus pēc mūsu programmētā failā. Origināli ir 560, un tagad ir 726 grieze, un origināli viņam bija 272 zirgi, un tagad 376 zirgi. Pārbūdījām arī diagnostiku, viss perfekti, gan turbinas, gan reikas spiediens, viņš ideāli, viss strādā. Tagad, ja vēlaties vēl tādus failus tā pie mums vai pie mūsu sadarbības partneriem, AutoChip, Palatvijas manīkiem, sakārtosim visu. Paldies! Čau!